Esmu ticis līdz savai prezentācijai. Tad mans mērķis jums ir pastāstīt par AdWords. Jeb maksa par klikšķi reklāmas. Šobrīd tātad tas galvenais uzdevums ir sekojošs. No sākuma man ir jāiepazīst, lai pastāstītu, ko tad es īsti pats zinu, ko es pats māku. Un kas tad ir tas, kāda ir bijusi tā iepriekšējā pieredze. Tātad AdWords konta menedžēšanā ir 6 gadu pieredze. Lielākais AdWords konts, ko šobrīd es menedžēju, ir ar vairāk nekā 350,000 atslēgvārdiem. 3 mēnešu periodā, ja mēs skatāmies, tad $500,000 tiek menedžēti priekš klientiem, kā arī nesen esmu ieguvis tādu lietu kā Google treneru status. Līdz ar to man tā patīk domāt, ka ir kaut kādas tiesības, lai jums stāstītu, par to Google AdWords. Līdz ar to šobrīd ir tā lieta, ka es gribu pastāstīt arī sīkāk par to, kas ir pats Google. Un es domāju, ka jums visiem ir saprotams, ka Google meklētājs, Google LV, tas ir tas, kas principā, kurā jūs varat atrast visu informāciju. Un vēl nesen Google pelnīja aptuveni 98–99% no visiem saviem miljardiem, principā tikai un vienīgi no šīm reklāmām. Pēdējā laikā tas procents ir samazinājies līdz 80–90%, bet tik un tā lielākā daļa nāk tieši no visām šīm Google reklāmām. Un līdz ar to ir jāsaprot, kāpēc tas tā notiek. Un, protams, ka sākumā jau nekādas reklāmas nebija pirmos gadus. Pirmos gadus Google vienkārši izstrādāja pēc iespējas labāk un pēc iespējas kvalitatīvāk šos reklāmas. Šīs meklēšanas rezultāts tāds bija domājis. Un līdz ar to viss darbs tika darīts, lai cilvēkiem, kuri kaut ko meklēja, viņiem būtu pēc iespējas lielāka kvalitāte. Līdz ar to tā arī ir tā Google psiholoģija. Gala patērētājs ir tas, kas ir pats svarīgākais. Un, jo apmierinātāks ir tas cilvēks, kas meklē Google vai meklētājā, jo arī labāk rezultāti būs pašam Google. Bet tas ir tāds virspusējais vērtējums. Galvenais, vēl kas ir svarīgi, ir saprast, cik tad īsti apgrozās tā nauda internetā Google. Un šajā infografikā ir sekojoša statistika. Tātad pirmkārt Google'am sanāk 100 miljoni dienā. Tas ir tas, ko reklāmdevējs samaksā par reklāmām, un mājaslapas lietotāji tas, ko viņi saklikšķina uz visām tām reklāmām, lai iegūtu to vienu vai otru rezultātu. Reklāmas tiek parādīts miljardiem reizes. Šeit var redzēt labajā pusē, kur ir display networks, kreisajā pusē, kur ir meklēšana. Display networks ir, es vienkārši ar piemēriem pēc tam arī visu parādīšu. Pēc tam tālāk mēs redzam to, ka dienā tie ir simtiem miljonu klikšķi, un tāpatās mēs redzam, ka caur Google nāk 10 miljoni, 11 miljonu dažādu pasūtījumu katru dienu tieši no Google meklētājiem. Līdz ar to ir skaidrs tas, ka Google'am ir tiešām liels spēks, kas ir mērāms miljonos un miljardos. Un līdz ar to tas ir kaut kas tāds, kas var noderēt arī priekš jūsējā affiliate projekta. Un līdz ar to, lai to arī pastāstītu, tad šo var nosaukt kā teoriju, bet tas jau ar šiem praktiskajiem piemēriem jau vairāk būs tā kā praktiskais. Tad šeit jūs redzat, ka principā ir divas lietas, kas ir Google. Ir Google LV, vai Google.com, vai Google.co.uk, bet tā ir tā meklēšana. Un tad ir Google Display Network. Tās saucās arī AdSense reklāmas.
Un es iekavās tur ierakstījis to procentuālo sadalījumu. Tas nozīmē, ja jūs tagad gribētu uztaisīt mājaslapus un ielikt AdSense reklāmas, un ja jūs dabūtu apmeklētājs pēc Google algoritmu, sanāk tā, ka jūs tur, jums kaut kāda cena tiktu noteikta par to, cik tā jūsu lapa ir konkurētspējīga. Un jūs saņemtu 75% aptuveni no šī klikšķa, kad reāli šis pats Google atkal paturētu 25%. Principā pasaulē ir ļoti daudz labs, kur tieši šīs reklāmas pēc tāda principa ir ievietots. Un katrā gadījumā Google ir viens no lielākajiem, ja ne pat vislielākais, tas šis banner tīkls. Šis ir tieši, lai saprastu, kāda vispār ir divi tie maksas par klikšķu reklāmu veidi tieši Google sistēmā. Bet ir trīs ļoti svarīgi tādi elementi, ja mēs runājam par Google reklāmām. Tas ir atslēgas vārds, reklāma un mājaslapa. Un tās visas lietas ir savstarpēji ļoti, ļoti saistītas. Un patiesībā nedrīkst būt tā, ka ir viens bez otru vai otrādi. Ir ļoti svarīgi, lai būtu tā sinerģija, lai būtu atslēgvārds mērķēts. Kaut kas tas, kas jums ir tieši tas jūsu mērķis, lai būtu reklāma, tāda, kas tieši atbild par šo atslēgvārdu. Un lai mājaslapusē būtu informācija tieši tāda, kāda tiek meklēta un kā tiek solīts tajā reklāmā. Un ja jau tas izpildās, tad jau patiesībā jau ir ļoti daudz kas sasniegts. Un tad līdz ar to mēs varam paskatīties reālu statistiku. Tad uzrakstot kaut vai Google LV, mēs varam paskatīties kaut kādus atsevišķus atslēgvārdus, lai saprastu, vai tas ir, teiksim tā, kas ir tas interesantais un kas varbūt ir tas, teiksim tā, lai izskaidrot sīkāk, es labprātāk tieši pastāstīšu jums, ievadot iekšā tieši konkrēts atslēgvārds. Tad pieņēmam, par piemēru mēs varam ņemt kaut ko varbūt populāru Latvijā, uz ko ir daudz reklāmas, un viena no tādām lietām ir autonoma. Līdz ar to tas viss, kas ir šeit, tādām uz vešīga fona, tas ir reklāmas. Un tas ir tas, kā Google nolem, un arī cilvēks pats kādā veidā viņš, teiksim, parādīs, kuras reklāmas, kurā vietā. Šeit mēs redzam, ka ir reklāmas, kuras ir augstākās pozīcijās un kuras ir zemākās pozīcijās. Tātad šajā gadījumā mēs redzam, ka, ja mēs meklējam autonomu, mums parādās top 3 reklāmas. Tie ir 3 reklāmdevēji, kur teorētiski ir visvairāk gatavi maksāt naudu par klikšķi, un tajā pašā brīdī Google viņus novērtēs arī kā pietiekami kvalitatīvs, lai viņi atrastos šajā top 3 rezultātos. Šeit mēs redzam, ka šie 2 pirmie, kas ir, viņi nav izmantojuši visas iespējas uzreiz. Jo, piemēram, tas, kas ir 3. vietā, viņš ir izmantojis tādu, kas tiek saukt kā sitelinks, un līdz ar to ir daudz kvalitatīvāk tā reklāma. Uzreiz var redzēt, ka šī reklāma izskatās tāda, kā, viņi izceltāk ir salīdzinājumā ar citiem. Apskatoties reklāmas cits, kaut vai apskatoties, mums ir atslēgvārds autonoma. Pēdējā vietā mums ir Nissan auto. Atbilstošākais tieši tev, atnāc pats un pārliecinies. Šeit patiesībā pat nav īsti skaidrojums, vai tā ir reklāma par autonomu vai vienkārši par auto. Un līdz ar to tāpat varētu būt ne līdz galam mērķēt. Un lai arī šī reklāma atrodas pēdējā vietā, ir diezgan liela varbūtība, ka šis reklāmdevējs savu cenu par klikšķi maksā varbūt pat kaut kur šajā līmenī. Līdz ar to ir tā, ka ir ļoti uzmanīgi jāskatās un jāvēro līdzi arī pašiem AdWords reklāmas veidojot, lai būtu pēc iespējas labāk rezultāti un lai atslēgvārds
būtu tiešā veidā saistīts ar reklāmu. Un šeit mums lādējās. Un šeit vēl joprojām notiekās ielāde. Jā, vienkārši parādās pirmā lapa par vienu vai otru mašīnu. Šeit, ja tā godīgi, šeit vairāk izskatās, ka šeit ir vienkārši tāda, ir mēģināts iegūt pēc iespējas vairāk, pēc iespējas lētāks klikšķis uz kaut ko ne līdz galam varbūt saistošu. Bet šī jau ir tā pirmā lieta, ko es teicu, kad nav līdz galam saistošs tas atslēgvārds ar reklāmu un līdz ar to arī ar pašu mājaslapus. Mēs, teiksim, tieši tādā pašā veidā varam paskatīties arī citus resursus. Šeit mēs redzam, ka ir diezgan saistoši uzreiz, jo ir konkrēti uzreiz norādīts dienas, uz cik dienā var nopaņemt un cik tas maksā. Problēma ir tāda, ka ienākot iekšā, es neredzu šobrīd, kur var veikt pasūtījumu. Līdz ar to, laikam atradu. Tā galvenā, jā, šis laikam arī ir. Bet vēl vienreiz ir jāizvēlās, jo es jau vienreiz izvēlējos. Lai vai kā, tas, ko es tagad mēģināju parādīt, ir tas, ka mājaslapus nav uztaisīta pēc iespējas tāda, lai apmeklētājiem būtu pēc iespējas ērtāk pieņemt lēmumu par to, teiksim tā, pēc visiem principiem ideālā gadījumā būtu tā, ka es varētu izvēlēties, tas viss process būtu caurredzams, pogu būtu lielu, viegli pamanām, un man nebūtu dubultā jādara kaut kādas lietas, bet, negribu es analizēt tieši atsevišķi kaut kādu konkrētu reklāmdevēju. Paskatoties kaut kāds cits atslēgvārds, mēs varam, piemēram par kārtridžiem. Mēs redzam, ka kārtridži tāpat tās ir diezgan daudz ir reklāmas, un mēs redzam, ka šeit jau tā situācija ir savādāk, kad jau pirmā vietā jau ir savadīts iekšā vairāki tā saucamie sitelinki, un arī otrajā vietā ir. Un tas jau parāda, ka tās reklāmas ir kvalitatīvākas. Un vienīgais atkal pēdējā vietā, tieši tāpēc arī tās reklāmas atrodas pēdējā vietā, visiem ir virsrakstā kārtridži, bet šim ir tikai un vienīgi ļoti vispārīga reklāma par to, ka te ir datortehnika, portatīvie datori, monitori, birotehnika un arī kārtridžu uzpildi. Katrā gadījumā tas vienkārši parāda to, ka šī reklāma nav izveidota tieši priekš šī atslēgvārda. Un ja mēs nospiežam uz šo reklāmu, mēs aizējam uz visu datoru veikalu, un man principā tagad ir jāmeklē, kur es varu uzpildīt tos kārtridžus. Šeit ir kārtridžu printeriem. Principā uzreiz jau viss ir priekšā. Es izvēlos kaut kādu modeli. Hops, un man uzreiz parādās produkts. Tā kā patiesībā tas ir tāds labs piemērs. Lai saprastu, kas ir un kas nav, teiksim, kāds reklāmas strādā un kāds nestrādā. Tālāk ir vienkārši, lai jūs saprastu, jūs tagad arī skatīties YouTube. Un YouTube ir arī tāda lieta kā reklāmas. Un skatoties jebkuru reklāmu, kaut vai mēģināsim, lai mums nav skaņa. Bet galvenā doma ir sekojoša, kad YouTube ir arī viena no tām vietām, mēs redzam šeit parādās jau reklāma. Šeit uzreiz atkal parādās reklāma. Mēs redzam par to, kad gan šeit ir banners, gan šeit ir banners. Mēs redzam, ka tas šajā gadījumā ir Tele2 reklāma. Tāpat tās. Un šis ir viens no lielākajiem, teiksim, resursiem, kur var saņemt tieši šos klikšķus. Tāpat tās SS mājaslapusē vienkārši slēdzot pa kategorijām, ļoti bieži var redzēt arī šeit reklāmas. Lūk, šīs arī ir Google reklāmas no Google. Un tad līdz ar to ir tā, ka šis ir vēl viens resurs, kur jūs varat redzēt, kāds tās reklāmas izskatās. Līdz ar to mēs esam paskatījušies, lai saprastu, ko mēs esam redzējuši. Mēs esam redzējuši pirmkārtām, kāds izskatās maksas par klikšķi reklāmas Google LV meklētājā.
Mēs esam apskatījuši, kādi ir tie reklāmdevēji, cik viņi ir saistoši vai nesaistoši. Mēs redzam, kāds izskatās teksta reklāmas mājaslapusē. Un šeit ir tieši tas pats princips. 25 simbolu virsrakstā, 35 pirmajā un 35 otrajā rindiņā. Un mēs tieši tādā pašā veidā varam paskatīties, arī YouTube, kā tas bija redzams. Tā kā tas ir tas, kas mums šobrīd ir, ko var tieši redzēt, lai būtu kā tās pašas reklāmas izskatās. Ja mēs, paskatāmies sīkāk, es tieši parādīšu par pašu arī AdWords kontu. Un AdWords kontā atkal es vienkārši pastāstīšu par galvenajām lietām. Tad šobrīd ir sekojoši. Šis ir kā piemērs vienam no AdWords kontiem. Un šis ir tāds, tā kā šeit var ļoti daudz jau no šī vien pastāstīt. Šis ir viens no mūsu projektiem, kurā tad arī ir ievadīts iekšā dažādas reklāmas kampaņas un ir dažādi skaitļi. Es esmu šajā brīdī noņēmis nost statistiku, kas ir tieši par cenām, bet visā visumā jūs varat redzēt, kāda statistika šeit vēl papildus var redzēt. Pirmkārt, mēs redzam, cik klikšķi ir bijuši. Tātad tas ir kliks. Otrām kārtām mēs redzam, cik reizi reklāmas ir parādīti. Tātad tas saucās impressions. Protams, mēs redzam arī, cik procentuāli ir uzklikšķinājuši. Latviski es pat īsti nezinu šo vārdu, bet angliski tas saucās click-through rate. Tas vienkārši parāda, cik daudz procentuāli uz jūsu reklāmu ir uzklikšķinājuši. Šeit ir nodefinēti mērķi. Piemēram, ja mēs skatāmies par affiliate projektu, tad affiliate projekts ir tas, kurā galvenais mērķis, ko jūs varat izmērīt, ir cik daudz cilvēku uzklikšķina uz to partner marketing, jeb affiliate saites un aiziet tālāk uz reklāmdevēja lapas. Tas ir pēdējais brīdis, kad jums ir kontrole pār to klientu. Un līdz ar to šajā gadījumā šeit ir ievadīts iekšā, kad ir cik daudz tie klikšķi ir aizsūtīti tālāk uz reklāmdevēja lapā. Un šis parāda procentuāli. Un tas ir tas, kas principā uz ko jūs arī varat skatīties, cik procentuāli ir cilvēki aiziet. Tas nozīmē, ka ja jūs savā lapā piesaistat 1000 apmeklētājus, tad vidēji var rēķināt, ka kaut kāda 1/3 aizies tālāk uz partnera lapām, uz reklāmdevējām lapām atvainojas. Un tad līdz ar to tad sanāk, ka 300 klikšķi jūs aizsūtat tālāk. Un tā ir tas vidējais aritmētiskais, kad lielākajai daļai tomēr viņi negrib vienu vai otru iemeslu dēļ klikšķināt uz tām reklāmām, lai tur reāli arī veikt pēc tam kaut kādas darbības, kas jums būtu interesanti. Jo jums jau arī ir tas mērķis neskaitās izpildījies tad, ja viņš ir paskatījies jūsu lapā un aizgājis uz citu lapu, aizgājis pēc tam patiešo ievadījis adreses uz to reklāmdevēja lapu un tad veids pasūtījumu. Jūs saņemat komisiju tikai tad, ja tas cilvēks ir reāli veids savu nospiežot uz tās jūsu saites. Pēc tam nākamais, ko jūs varat redzēt, ir, piemēram, no Google Analytics šeit var papildus redzēt, cik cilvēki no katras kampaņas, bounce rate, to varbūt kaut kādā citā reizē var paskaidrot, bet var redzēt, cik daudz lapas ir apskatītas vidēji vienā apmeklējuma laikā. Un mēs redzam, piemēram, ka no šīs kampaņas vidēji 2 lapas tiek apskatīts, un cilvēks vidēji uzturās 126 sekundes mājaslapusē. Mēs redzam, ka šeit ir 1,8 par 10%, par 10-15% zemāk, tā mazāk apskatās, bet no laika ziņā mēs redzam, ka tas cilvēks daudz mazāk to laiku pavada. Un ar to es vienkārši mēģinu parādīt, ka ir ļoti daudz tās iespējas, lai to statistiku pēc iespējas vairāk apskatīties un arī iegūt pēc iespējas labāks un maksimālāks rezultāts. Mēs varam paskatīties vēl vienu kontu, kas ir mūsu e-live konferencē. Un šeit var redzēt arī summas. Un šeit es sīkāk vienkārši varu parādīt, šeit šobrīd neviena šī kampaņa nav aktīva. Bet tā galvenā doma ir sekojoša, kad
Apskatoties, jūs redzat, ka ir izmantots daudz dažādas lietas. Pirmkārt, tie ir baneri, otrām kārtām tā ir meklēšana. Tāpēc simboliem var redzēt, Google arī parāda. Vissliktākais, ko jūs varat izdarīt, ir, kad jūs saliekat kopā, šis ir tieši tāds arī piemērs, kad šeit ir salikts kopā gan šī search kampaņa, kad ir tādā meklētājā, gan šeit, gan arī to, kad ir tā saucamā display reklāma, kad, piemēram, ir šeit iekšā. Principā Google var uztaisīt to, kad ir kampaņas uzstādījumos, var uzlikt, kurā vietā reklāma parādīsies. Un šeit mēs redzam to, kad ir uzlikts, kad viņi parādās gan meklētājā, gan arī tādā display networkā. Patiesībā vajadzētu būt tā, ka ir tikai vienā no šiem resursiem. Tad tā ir jau tāda, teiksim, pirmā lieta, kas ir. Pēc tam tālāk apskatoties katrā kampaņā, ko tad jūs varat izdarīt? Jūs pirmkārt varat norādīt, kurā valstī šī kampaņa strādās. Tas nozīmē, ja cilvēks ar telefonu, datoru vai jebko citu atrodoties Lietuvā, viņš neredzēs mūsu reklāmas un līdz ar to naudu netērēs. Tieši tādā pašā veidā ir iespējams norādīt valodas. Pie mums tas nav īpaši izplatīti, bet teorētiski ir tā, ka uzlikt tikai latviešu valodu ir nepareizi. Jo ļoti daudziem cilvēkiem, kur meklē arī latviešu valodā, ir angļu valodas uzstādījumi. Un tieši tāpat ir arī krievu valodas uzstādījumi. Un mēs varam pazaudēt trešdaļu no mūsu mērķa auditorijas, ja mēs uzliekam tikai latviešu valodu. Kā jau minēju, ir iespējams norādīt, vai mums ir tas internetu meklētājs, jeb display network, kā es minēju, tas ir tas SSLV, YouTube, LV, Gmail.com un tam līdzīgi. Un tieši tādā pašā veidā ir iespējams norādīt, uz kādiem datoriem rādās. Šeit ir iespējams izvēlēties datori, planšetdatori, planšetes, tāpat tās ir smartphone. Un to visu var izvēlēties un rādīt atsevišķu reklāmas un mērķēt uz atsevišķu auditoriju, lai sasniegtu vienu vai otru to mērķi, kas ir mūsu reklamēšanā. Protams, var uzstādīt maksimālo dienas budžetu, un šajā budžetā līdz ar to ir iespējams, līdz ar to, nedrīkst pārtērēt to budžetu. Ja ir kaut kāds dienas budžets, tad, protams, ir iespējams uzlikt tā, ka tas budžets netiek pārtērēts. Protams, var uzlikt arī, kad kampaņa ir sākusies un kad kampaņa beidzās, var pat atsevišķi kuros diennakts laikos ir rādās jūsu reklāma. Līdz ar to jums ir diezgan liels iespējas, kā parādīt, kuros diennakts laikos rādīt. Te ir grafiks, un jūs varat ievadīt, kad jums, piemēram, darba laikā vai tikai pa naktīm, ka rādās tās jūsu reklāmas. Līdz ar to tas ir tāds iesākums, ja tā var teikt, par to, kas ir AdWords un kādas ir tās kampaņas. Pēc tam tālāk paskatoties, ja mēs izvēlamies, piemēram, vienu kampaņu, kampaņa sastāv tagad no sekojošām lietām. Ja mēs paņemam vienkārši atslēgvārds, kas ir mārketings, šīs ir grupas, reklāmas grupas. Un reklāmas grupas ir tieši to arī nozīmē. Ir atslēgvārds un ir reklāma. Un šeit mēs redzam, kad ir izveidots divas reklāmas. Minimālais vienmēr ir divas reklāmas. Jo jums ir jābūt savstarpējai cīņai. Skatoties, šeit ir pārāk maz klikšķi, lai pieņemtu 100% lēmumu, bet, ja šie ir vienīgie dati, kas man ir, es teikšu, ka šī reklāma ir labāka, jo šai reklāmai ir labāks tas klikšķu reits, vairāk klikšķi. Tas nozīmē, ka cilvēkiem šī reklāma patīk labāk. Bet tajā pašā brīdī es redzu, kad ir mājaslapusē veikt kaut kāda reģistrācija vai pierakstīšanās jaunumiem, un es redzu, ka šai labākajai reklāmai ir sliktāk rezultāti. Mums viens jauns, tā reģistrācija ir izmaksājuši $2,58. Līdz ar to tas secinājums ir neviennozīmīgs, lai arī uz šo reklāmu vairāk klikšķiņu, bet šai reklāmai sanāk lētāk šīs reģistrācijas. Līdz ar to, lai 100% pieņemtu lēmumu, viennozīmīgi, ka šī reklāma būtu jāpalaiž daudz ilgāk, lai pieņemtu tādu drošu lēmumu. Un tad tālāk ir izvēlēta atslēgvārdi, uz kuriem tad šīs divas reklāmas rādās. Un Google ir iespējams uzlikt daudz dažādas, tos atslēgvārdus. Viens no variantiem ir,
kvadrāta iekavs. Tas nozīmē, ja kāds meklēs Google interneta mārketings, tad viņam konkrēti arī rādīsies tikai un vienīgi tā reklāma arī tikai rādīsies uz šo atslēgvārdu internetu mārketings. Ja viņš ierakstīs beres garumzīmē vai arī kaut kāds vārds sākumā, beigās vai pa vidu, tad patiesībā uz šo atslēgvārdu nekas nerādīsies. Tāpēc jums teorētiski vajadzētu ielikt iekšā pēdiņās. Tas pats kaut vai internetu mārketings. Pēdiņas nozīmē to, ka jebkurš vārds var atrasties priekšā un arī aizmugurē. Piemēram, reklāma. Šis atslēgvārds parādās tikai tad, kad konkrēti kāds meklē reklāmu. Ja mēs skatāmies uz šo atslēgvārdu reklāmu, tad šeit varbūt arī parādās reklāma radio, reklāma televīzijā, interneta reklāma, lēta reklāma. Līdz ar to tās pēdiņas ļoti daudz ko, teiksim, vairāk vaļu dod Google, lai Google meklētu arī, teiksim, garāks tās frāzes. Pēc tam nākamais veids, kas mums ir tāds saucamais extended broad. Un tas extended broad, tas nozīmē to, ka plusiņš ir pievienots pie atslēgvārda. Un tas ir tāds patiesībā tās ļoti interesants. Viņš ir ļoti, ļoti līdzīgs tas, kas ir šeit. Bet patiesībā viņš ir tāds, ka vēl var būt tā kā garumzīmes var mainīties arī vienskaitlis, daudzskaitlis, kaut kāds locījums, bet principā vārda sakana un vārds pats par sevi paliek tāds, kāds viņš ir. Pēc tam, ja ir bez pluszīmes, piemēram, tikai mārketings, tas ir tas, kur rodās lielākā daļa problēmas. Google ir ļoti labs algoritms uz sinonīmu meklēšanu, un ja jums ir ievadījis iekšā atslēgvārds, kurš ir bez tā plusiņa un uzliks pārāk liels likums, tad jums var rezultātā sanākt tā, ka man ir bijuši tādi piemēri, kad uz atslēgvārdu, piemēram, investment, ir rādījušies arī uz tādiem atslēgvārdiem reklāma kā money, banking un earn money online un kaut kas tam līdzīgs. Līdz ar to tas ir kaut kas tāds, kas ir jāņem vērā. Un patiesībā tad, kur to plusiņu vairāk izmanto, viņi izmanto, piemēram, tad, kad ir vārda salikums. Un ja jums ir kaut kāds vārds, kur jūs pieļaujat, kad viņš var locīt, bet ir kaut kāds vārds, ko jūs pieļaujat, kad jūs negribat, lai viņi loc. Piemēram, jūs gribat kaut kāds pakalpojums sniegt konkrētā pilsētā, ja tas ir starptautisks projekts. Jūs varat ielikt, lai to pilsētu viņš tiešām ar plusiņu, lai viņš neizdomā kaut kādu sinonīmu. Bet to pakalpojumu jūs esat gatavi ļaut Googlem tur palocīt tos sinonīmus, cerībā, ka viņš atradīs līdzīgus tos pakalpojumus tieši tajā pilsētā un rādīs to jūsu reklāmu. Ir ļoti daudz dažādu veidu, kā to var izdarīt. Līdz ar to, ko mēs kopā iegūstam? Mēs iegūstam to, ka jūs izvēlaties atslēgvārds, jūs salaikat atslēgvārdiem, cik jūs esat gatavi maksāt par klikšķi, jūs pretī izveidojat reklāmas, jūs uzstādat settingus, jeb uzstādījumus, kurās valstīs jūs gribat rādīt, kādos laikos, kāds ir maksimālais budžets, valodas un vispārējais. Un jūs principā varat palaist kampaņu. Un principā viss strādā un viss jau principā varētu arī notikties. Tā reklāma jau varētu tikt palaist. Līdz ar to tas ir tas, kas ir tas, kā iesācējiem, kas ir nepieciešams, lai to visu izveidot. Ja man tagad ir jāsaka priekš afiliēt projektu, vai jums tas ir vai nav nepieciešams tieši tās AdWords reklāmas, tad patiesībā tas ir tāds grūts jautājums. Grūts tajā ziņā, tāpēc, ka katrs afiliēt projekts ir savādāks, un līdz ar to ir ļoti grūti pateikt, vai jums to vajag, vai jums to nevajag. Un es viennozīmīgi iesaku, ka tas ir jāmēģina, varbūt ne gluži iesācējiem, bet ja jums jau ir zināšanas par vienu vai otru lietu tieši internetu mārketingā, tad viennozīmīgi jūs varat ņemt un izveidot tādu testu, salikt kaut kādus principus, pēc kā jūs varat pārbaudīt, ir vai nav šis tests izdevīgs. Tur ar Google Analytics var izsekot visām tām lietām līdzi. Un principā tad arī veikt kaut kādu pieņemto lēmumu, vai turpināt reklamēties vai nē, jo pasaulē ir diezgan liela praksa, kad daļa, teorētiski aptuveni kaut kāda 5. vai 4. daļa no visiem afiliētiem, no visiem partneriem
izmanto arī maksu par klikšķu reklāmas. Bet katrā gadījumā tas nav pirmais, uz ko jums vajadzētu orientēties, un tas galīgi nav pirmais, ko jums vajadzētu apgūt. Jums vien ir jāpatur prātā, ka tāda iespēja pastāv un ka tas patiesībā varētu būt viens no tādiem pozitīvajiem resursiem, ko izmantot. Tā kā tas ir tik tālu par pašu AdWords sistēmu, cik tas ir manos spēkos šajā īsajā laikā parādīt. Bet tā galvenā doma ir tāda, ka ir ļoti daudz, teiksim, lietas, ko tiešām jums var rādīt. Bet tas mans mērķis šodien ir vienkārši pastāstīt jums virspusēji par šīm AdWords reklāmām, par šīm maksu par klikšķu reklāmām. Un tā, lai jūs iegūtu kaut kādu priekšstatu un saprastu par to, ka vai tas ir jums izdevīgi, vai tas nav jums izdevīgi. Līdz ar to vienīgais, ko es gribu piebilst, es gribu jums iedot pāris resursus. Tātad šis ir tāds saraksts ar interesantiem resursiem, kur jūs varat staigāt, un šeit var atrast saites uz citiem resursiem, kā arī te ir visādi saucamie white paper un kaut kas tam līdzīgs, ik sevišķi pirmajos 4. Perry Marshall ir ļoti labi pierakstīties, tur ir 5 dienu kurs Google AdWords, kurā viennozīmīgi arī tiek pastāstīts, kā un ko darīt. Tāpat tās webmarketing.lv, kas ir mūsu pašu tāds, teiksim, saturs no mūsu uzņēmuma, kas ir tāds, varbūt novecojis savā ziņā, bet ja jūs pavisam uzsākat, tad jums tiešām tur būs vismaz latviešu mēlē aprakstīts par to pašu AdWords. Tāpat tās ir Certified Knowledge. Tur jūs varat iet iekšā, un ja nemaldos, tur uz pāris nedēļām ir bezmaksas konts, un jūs vienkārši varat ievadīt savu kredītkartu, bet vienkārši atcerieties viņu laikā atteikties no šī pakalpojuma. Jo tādā brīdī, tad, ja ne, jums tā nauda tiks novilkt no jūsu konta, bet jūs ieiet iekšā, tur var redzēt ļoti daudz video pamācības, kā darīt, ko darīt. Tāpat tās ir wordstream.com, kuras arī iesaku pierakstīties jaunumiem, un tur ir rīki pieejami, un tur arī ir padziļinātāk materiāli, un tieši šeit ir vairāk tie white paper saucamie, kur ir kaut kādi pētījumi izveidot. Un tad tālāk ir viennozīmīgi, ja gribās padziļinātāk skatīties par AdWords, tad es iesaku arī sekot līdz AdWords oficiālajiem blogam. Un AdWords oficiālais blogs, kas ir Latvijā, kas ir LV, tas ir vēl viena tāda no lietām, kas ir salīdzinoši svarīgi. Jo tur ir tiek paziņots par jaunajām featurām, ja tā var teikt. Un tas viss ir viennozīmīgi jāņem vērā, tad, kad ja jūs ikdienā ar kaut ko tam līdzīgi strādājat. Vēl papildus, ko es gribu pateikt, ir tas, ka jebkuram no jums ir iespējams piereģistrēties, iespējams veikt tādu kā nokārtot eksāmenu. Ir tā saucamā Google certifikācijas programma, kurā jūs varat iegūt AdWords Qualified Individual status. Ja jūs nopietni domājat strādāt ar AdWords vienā vai otrā projektā, vai arī, ja jūs to darat, tad šitie te ir absolūtie pamati. Jūs nebūsiet baigais guru, ja jūs šo eksāmenu nokārtosiet, kā arī tas vispār neko negarantēs par to, ka jums būs vai nebūs tur tie labie rezultāti. Bet jūs būsiet izgājuši cauri ļoti daudzām apmācībām un līdz ar to ļoti daudzām, ja tā var teikt, tiem rīkiem, kas ir pašā AdWords un Google arsenālā. Un jūs pēc tam jums par to būs jāatbild tajā eksāmenā. Un šeit apakšā ir 3 saites. Pirmais ir tieši par to, kur šie profesionāļi var reģistrēties un tad iegūt to savējo profesionāļu status. Otrais ir webmarketing.lv raksts, kurā aprakstīja tieši, kāds tas process varētu būt, kā mācīties, kā to iegūt, jo tas varētu būt tāds. Tur ir saites un linki uz citiem resursiem. Tā kā tas jums viennozīmīgi palīdzēs, lai jūs saprastu, kāpēc to darīt un vai to darīt. Un tas zemāk, tas ir pamācības tieši no Google. Un tur tieši iekšēji ir daudz papildus informācija, gan par Google meklētāju, gan par vispārējo. Un tad līdz ar to vienkārši šī ir tā informācija, un samaksājot $50, jūs varat iegūt kuponu uz visiem 4 eksāmeniem, ja
nemaldos. Un līdz ar to jūs varat nokārtot un kļūt par certificētu AdWords speciālistu. Kā jau es minēju, tad sākumā viena no tām iespējām, ko jūs varat izdarīt nākotnē, jūs varat kļūt pats par labu digitālā mārketinga ekspertu. Un līdz ar to šāds certifikāts ir viens no retajiem, kas var jums pateikt, tā apstiprināt, ka jūs tāds esat, ka jūs kaut ko tam līdzīgi varat sasniegt. Tā kā tas ir tik tālu, ko es jums varu ieteikt. Patiesībā es pat vien par šo certifikātu varu pieminēt, ka nevajag domāt tiešām, ka tas ir tikai AdWords. Tas viennozīmīgi jebkuram palīdz saprast, kāds ir digitālais mārketings, iemācīties to visu sistēmu, vispārējo. Protams, tas nav viegli, sevišķi, ja jūs vispār neko tam līdzīgi dzīvē neesat darījuši. Bet kas ir tas pozitīvais? Pozitīvais ir tas, ka jūs pēc tam daudz labāk visu mākat un daudz labāk visu zinat. Un, piemēram, mums darbā ir tāds nosacījums, kurš šobrīd ir vēl līdz galam nav spēkā, bet kad visiem darbiniekiem ir jānokārto vismaz 2 eksāmeni. Un patiesībā pat jaunajiem ir tā, ka mēs pat neņemam darbā, mēs pat nelaižam birojā, ja cilvēks nav nokārtojis šos pirmos 2 eksāmenus, kas ir tādi pamati un kas atbild tieši par Google meklētāju. Tā kā līdz ar to uz šīs nocis vienkārši gribētu beigt tieši par AdWordiem, lai jums būtu tas priekšstats un varbūt tiešām pāriet pie jautājumiem, ja mums vēl šobrīd kādi jautājumi ir. Tātad šobrīd mums ir sekojuši jautājumi. Pirmais. Kādas ir CPC izmaksas nišā, kurā ir liela konkurence salīdzinoši ar nišu ar mazu konkurenci? Īstenībā tas ir labs jautājums. No tā viedokļa, kad vislabākais laikams to ir vienkārši parādīt. Ir tāda, ja mēs paslēdzamies atpakaļ uz logu, tad ir tāda lieta, kas saucās Google Keywords Tool. Un šie Google Keywords Tool ir iespējams apskatīties, cik viduvēji, aptuveni, tiešām viduvēji ir jārēķinās, cik maksās atslēgvārds. Un mēs vienkārši varam ierakstīt autonoma, ātrie kredīti, patēriņa kredīts, kārtridži. Izvēlamies arī valodu latviešu. Un ko mums Google parāda? Mums Google parāda uzreiz, kādas tad ir tās vidējās maksas par klikšķu cenas uz katru no šiem atslēgvārdiem. Mēs redzam, ka ātrais kredīts ir visdārgākais, un tas ir vidējais, nevis maksimālais, kas ir tie $3. Patēriņa kredīts ir $1. Mēs redzam, ka kārtridži ir viena no vislētākajiem, ir 22 centi, kaut gan, piemēram, mēs redzējām to, ka uz kārtridžiem 8 reklamējās. Un mēs redzam arī uz cik citiem atslēgvārdiem. Tātad atcerieties, ja gribat paskatīties, cik izmaksā klikšķi, tad droši to var redzēt arī šeit. Tagad šobrīd arī no galvas neatceros, kur mums ir, teiksim, tāda papildu statistika, bet mums bija raksts, kur bija dārgākie atslēgvārdi. Un, jā, tad mums ir šeit ir tāds, teiksim, ja jūs paskatītos, jā, šo es jums varu parādīt,
ja tāds jautājums ir bijis, kad lūk ir industrijas. Šis ir raksts, ko var atrast arī mūsu veidots raksts Seven Guru. Un šeit ir vienkārši viens infografiks, kurā ir parādīts, cik katra industrija ir iztērējusi un cik katrs reklāmdevējs tērē. Bet šeit ir interesantākais tas, ka mums ir top 5 atslēgvārdi un maksa par klikšķi. Piemēram, šāds atslēgvārds kā Self-Employed Health Insurance maksā vispār $43 par klikšķi. Ņemiet vērā, tas tiešām ir par vienu klikšķi. Un šeit var paskatīties šī rakstā, kāds tās ir citās nozarēs. Ja nemaldos, tad mūsu Infinitum mājaslapusē blogā ir jābūt arī pārējiem rakstiem par to, kas ir dārgākais, kādi ir dārgākie atslēgvārdi. Lūk, šis arī ir tas raksts, droši varat apskatīties. Šeit ir vienkārši parādīts, cik tie atslēgvārdi maksā un cik viņi maksā arī Latvijā. Tā kā tas parāda uzreiz to, ka Latvijā tā konkurence ir maza un līdz ar to klikšķu cenas ir mazas. Pasaulē tā konkurence ir liela, līdz ar to klikšķu cena ir liela. Es domāju, ka mēs laižam arī nākamo. Tāpēc es tagad pagaidām saku paldies par uzmanību. Un prieks, kad jūs sekojāt. Droši rakstiet komentāros, ar jums noteikti vēl sakomunicēsim. Tāpēc es aicināšu nākamo.